Kas mūsdienās ir praides? Vairāk svētki vai joprojām cīņa? Tas ir kā kurā valstī. Nu, Latvijā tā ir viennozīmīga cīņa ar tādiem svētki elementiem. Bet ja mēs skatāmies rietumos, nu, tie ir tie vairāk svētki. Tas ir tā vieta, kur viņi svin to savu uzvarēto cīņu. Bet šajā Eiropas daļā, pēc šajā pasaules daļā tas ir daudz vairāk kā cīņa, kur mēs cīnāmies. Latvijā mēs varam nedaudz svinēt, bet ja mēs varam paskatīties mūsu kaimiņu valstīs, kur vēl joprojām tā ir smaga cīņa. Ja es runāju par Latviju, par ko ir jācīnās, man liekas, mums jārunā kopumā par vienlīdzību, par vairāk arī par līdztiesību. Un tā nav tikai, man liekas, LGBT jomas specifika, bet mēs jārunā, man liekas, par visus, un tas arī šogad noteksies. Mēs dodam platformu sievietēm, mēs dodam platformu citām NVO, jo tas, kas mums notiek pašlaik Latvijā, man liekas, nav vietas runāt tikai par LGBT jautājumiem, bet ir jārunā vispār par brīvībām, jo tas kas, nu, to, ko mūsu politiķi tagad vai nu slēpti vai atklāti dara, tad tas praids ir tā vieta, kur mēs, man liekas, vajadzētu skaļi izteikt to, ka mēs nepiekrītam un ka mums ir vajadzīga šī brīvība, jo mēs it kā dzīvojam brīvā valstī. Tā pati vārda brīvība, tā ir lieta, kur mēs neturam augstu godā. Protams, vārda brīvība nav absolūta, vismaz paldies Dievam arī, no Latvijā viņa nav pilnība absolūta, katrs nevar teikt pilnīgi, ko viņš grib, bet ir tas, ka savā veidā jau arī tiek ierobežots un arī mēdī telpa un kas pārvalda to mēdī telpu un tas, ko cilvēki dabū zināt, tas tiek ierobežots un par to cilvēki necīnās un tā ir viena lieta, par ko mums būtu jārunā. Ja mēs runājam par Pride un par LGBT, brīvību mīlēt tas, kur tu gribi un to darīt droši. Ļoti bieži cilvēki, kuriem nav saskara ar LGBT kopienu, tad viņi arī neizpratīs, jo daudziem ir tas dariet mājās, ko jūs gribat, un nerādiet to man. Un tad vai tā ir savā ziņā ir brīvība. Tā nekādā ziņā nav brīvība, jo es nevaru dalīties ar saviem pārdzīvojumiem vai ar saviem priekiem, ar kolēģiem, jo man pasaka, šito lietu atstāja mājās, lai gan man, piemēram, nu, nevis man personīgi, bet citiem kolēģiem, nu, tu pasaki, jā, tas, es tur esmu bijis ar savu ģimeni šurpu turpu, bet tajā brīdī, kad man būtu jādalās ar to, jā, tad, nu, ko tu mums to visu bāzi virsū, jā, tad, nu, tā ir tāda brīvība, par kuru mums būtu jārunā, un īstenībā, savā ziņā, uz ko mēs arī tiecamies, uz to, ka, nu, tā ir norma. Tas ir tas, ka tu par to runā, nevienam tas neizbrīn, un tev nav jāsatraucās par to, ka tev ir 100 reizi jau jāiznāk kādam no skapja, un tagad jādomā, ko viņš vai cits cilvēks domās. Jā. Nu, tad, heteroseksuāliem cilvēkiem nav diži jāsatraucās, jā, vai cilvēki tagad domās, vai aktīvs viņa ir vīrs, vai viņam ir sieva, jā, un bērni, tur neviens neizbrīnīsies, bet tajā brīdī, kad kādreiz es pasaku, ka man ir partneris, jā, tad uzreiz ir tāda pauze iestājās, un tad, nu, protams, saruna turpinās, bet tā pauze ir manā. Tā ir vēl viena lieta, vienkārši brīvība būt un būt drošībā. Un būt drošībā ne tikai dēļ tā, ka mēs visi esam droši savā ziņā Latvijā. Latvijā ir droša valsts salīdzinoši. Nu, mums gan viss tā noziedzība, lai kā mums arī tas viss satraukt, mums, man liekas, nav tādā skarbā līmenī, bet cilvēks, kas ir iespējams savādāks no vairākuma, viņš ir mazāk drošs Latvijā. Un viņš arī nevēršās pēc palīdzības, un to mēs arī redzam. Viņš labāk norīs to sāpi, nevis to paudīs vai ies arī meklēt palīdzību. Tā kā tās ir tās lietas, man liekas, par ko ir jārunā. Tās ir tās brīvības, kas cilvēkiem nav. Un dažiem
dažiem politiķiem šķiet, no, ka tas ir kaut kādas īpašās tiesības, bet tas vienīgās tiesības, kas tiek prasītas, tas ir tiesības būt un būt drošībā. Viss. Arī Latvijā tās pārmaiņas notiek ārkārtīgi strauji. Vienīgā vieta, kas man šķiet Latvijā ārkārtīgi stagnē, tā ir mūsu Saeima un mūsu ministra kabinets, jo viņi pilnībā neatbilst tam šķiet, kas notiek mūsu sabiedrībā. Un, protams, mums ir grupa ar cilvēkiem, kas negribētu redzēt, tur, piemēram, LGBT cilvēkus vai negribētu par to runāt vai dzirdēt jebko, bet tā sabiedrība mainās un cilvēki iepazīst viens otru. Mēs redzam vecākus, kas ir lepni par saviem bērniem, viņus viņus mīl, neskatoties nevis ko, bet tās izmaiņas notiek diezgan strauji. Vienīgā vieta, kas mums ļoti pietrūks, tas ir mūsu likumdevēji. Un ja mūsu likumdevēji būtu tiešām motivēti kaut ko mainīt sabiedrībā, viņi to varētu izdarīt ļoti ātri. Un to mēs arī redzam visur pasaulē, kur tās pārmaiņas ir notikušas ļoti strauji. Tur Amerikā arī mēs skatāmies, mēs visu laiku runājam par Ameriku kā brīvības citadeli. Nu, tālu viņai ir līdz pilnīgai brīvības citadelei, bet ja mēs par LGBT jautājumiem, tas bija pāris gadi jautājums, kad tur viss izmainījās. Tie, kas baidās no LGBT cilvēkiem, viņi arī baidās no vispārējo, ne tikai no pārmaiņām, nedodies. Viņi ir tie paši, kas cīnās pret bēgļiem un patvērumu meklētājiem, viņi ir tie paši, kas cīnās, ka nedod Dievs sievietēm būs līdztiesīgi. Sievietēm būs līdztiesība valstī vai kā savādāk. Nu, to mēs redzam, viņi cīnās pret pilnīgi visu, kas nav tas saucamais tradicionālais, to, ko tu minēji. Tā kā, protams, tas, kā veidojas homoseksualitāte, tas ir viena lieta visiem ir skaidra to, ka tu to nevar iegūt un ka tas nav ārstējami. Un tas, Tā ir, man liekas, tāda skaidra lieta, ko arī, nu, piemēram, Pasaules veselības organizācija pateikt, tā lieta nav ārstējama. Mēs šeit varam pielikt arī to punktu, ko daudzi saka, bet, protams, kā tas viss rodas, jā, tur ir, man liekas, tur ir visiem daudz darba priekšā, tie, kas ir noteiktās jomas, speciālisti, bet viens ir par seksualitāti, otrs mums arī atšķirīgi jāskatās arī par to seksuālo uzvedību, jo vai vispār attiecību uzvedību, jo ne visi cilvēki, kuriem ir seksuāls kontakts ar vienu vai otru cilvēku, uzreiz tas nosaka cilvēku seksualitāti. Jo no to mēs arī redzam, piemēram, padomu laikos, un vēl joprojām mēs redzam cilvēkus, kas ir homoseksuāli un viņi speciāli precās ar pretējā dzimuma cilvēku, lai Dieva dēļ kādam nerastos aizdomas. Ja? Un, protams, ka jebko jau cilvēks var apspiest, ja? Bet te ir tas jautājums, cilvēks arī ļoti labi spēja pielāgoties sāpēm, ja? Kaut kādā laika posmā. Un tad tas ir jautājums, vai mēs gribam, lai cilvēks bauda savu dzīvi, un tas ir, mēs esam izauguši no tādiem cietējiem, ka mums ir tiesības baudīt dzīvi, mums ir tiesības dzīvot. Ja? Un tad vai tās savas būtības apspiešana ir teiksim tā, ietam līdz mūsu laikam. Ja? Nu, es kaut kā neredzu. Un, nu, baznīca to, protams, var teikt, un daudz to, ne tikai baznīca, mums ir arī psihoterapēti, kas to arī saka, vai citi ārsti, kas to saka. Bet vai tas cilvēku novedīs pie veselīgas garīgās pasaules, nu, tas noteikti nebūs. Un tur jau gan ir zinātniski pētījumi par to, ka šī apspiestība nekādu labu galvu nevedīs. Un to mēs arī redzam gan pēc jauniešiem, gan pēc pieaugušajiem, kas izvēlās atstāt šo pasauli tikai tā jums pēc, ka viņi vairs nespēja izturēt. Tāpat ļoti bieži cilvēks saka vārdu, piemēram, homoseksualitāte, un viņi, man liekas, vienai daļai uzreiz galvā ir vienkārši viendzimuma akcija, bet mēs bieži
cilvēkiem saka, jūs ļoti bieži aizmirst vienu seksualitāti, jebkurā sarunā, kurā jūs runājat. Un tā ir heteroseksualitāte. Un tad, piemēram, kad jūs sakat vārdu heteroseksuāls, uzreiz nenāk prātā, uzreiz divi pretēji dzimumu personu seksuāls akts. Ja? Bet tad, kāpēc runājat par homoseksualitāti, uzreiz tas kaut kādā veidā rodas. Ja? Un tā ir viena lieta, un tad seksualitāte jau pēc savas būtības ir tas veids, kā tu veido attiecības, ar ko tu veido tās attiecības. Tur mēs runājam par mīlestību, vai nu viņi ir, vai nav, viņas izpratni un vispārējo, ja tas ir daudz vairāk kā tikai kaut kāds dzimumakts. Un ir arī seksualitātes, kur cilvēkiem neinteresē dzimumakts, ja, kā piemēram aseksualitāte. Viņiem tas dzimumakts nav nepieciešams, bet tas nenozīmē, ka viņi ir, pieņemsim, ka viņi nav romantiski, ja, ka viņiem nav, pieņemsim, tur mīlestības sajūta. Tā kā tas spektrs ir ļoti, ļoti plašs, un tad cilvēka identitāte, nu, savu dzimumu arī cilvēks neizvēlas, bet to, kā viņš sevi būvē un kā viņš sevi attīst, tā ir gan tāda lieta, arī tā paša cilvēka daļa no ir tā pašapziņa vispārējais, bet man patīk, ka Nastavšovs un Vanags mums vienā no Pride diskusijām tieši arī runāja par to geju identitāti, ja, ka tu vienmēr dzīvo tādā kaunā, tu tiec spies tādā savā ziņā dzīvot kaunā, ja, ka tev katru reizi kaut kas ir jāiznāk, un tad viena daļa savukārt cenšas nepārtraukt pierādīt, ka viņi ir labāki, ka viņiem ir tas, un viņiem ir jāpierāda nepārtraukt, ja tu esi savādāks nekā vairākums, tad tev ir nepārtraukt jāpierāda, un tas atkal nav tāds LGBT kopienas fenomens, bet to mēs arī redzam uz sievietēm, ja, tad sievietēm arī vienmēr ir jāpierāda. Ja? Tad, kad, piemēram, vīrietis ir uzņēmuma vadītājs, viņam nav jāpierāda, ka viņš ir vienkārši labs vadītājs. Jo, nu, vīrietis varētu būt labs vadītājs, bet sievietē gan nepārtraukti ir jāpierāda, ka viņa var vadīt komandu, ka viņa var pieņemt strateģiski svarīgas lēmumus un vispārējo. Ja? Un nedod Dievs, ka sieviete kļūdīsies, un nedod Dievs, ka kāds mazākums kļūdīsies. Ja? Jo tas jau uzreiz, nu, tas jau tāpēc. Ja? Tā kā tā ir arī viena no tādām, man liekas, dažādu mazākumu grupu daļām, ka viņi dzīvo tajā nepārtraukti tādā pierādīšanas ciklā, ka tev ir jāpierāda, jo tev iespējams ir jākaunās par to, ka tu esi atšķirīgāks nekā vispārējie. Ir cilvēki, kuriem tas ir ārkārtīgi viegli pieņemt, un tā ir tā visa sabiedrība, kas tev ir apkārt. Tas ir tas, kur tu strādā, kas ir tavu draugu un vispārējais, un tad ir cilvēki, un tieši jaunieši, viņiem daudz vieglāk to soli ir izdarīt. Ja mēs skatāmies uz tādiem jau, nu, mēs tiešām varam teikt jau pēc 30, jā, tad viņiem grūti to izdarīt, jo ir bailes par to, un ir tas, teikt, ka mazāk ir kauns, bet ir tā baiļa izjūta, kad nedod Dievs, ka kaut kas mainīsies, vai es nezinu, kas ar mani notiks, vai kā savādāk. Un to es redzu pēc aizējot uz klubiem Rīgā. Ja, tur lielākā daļa, kas tur atrodas, viņi ir vienkārši dzīvo skapi. Viņi nevienam nekad neko nepateiks. Viņi pat, nu, draugiem labākajā gadījumā ir tādi, kas pat draugiem nesaka, ja, pa kluso atskrien vai latvieši, kas dzīvo ārvalstīs. Ja. Mums ir bijuši tādi gadījumi, ka nu, cilvēks dzīvo ar partneri ilgstoši kopā citā valstī, bet viņi vecāki vēl joprojām par to nezina. Un tad tas ir tas... Vai tas ir kauns, vai drīzāk bailes, ka kaut kas ar tevi varētu notikt, bet kad, vai kaut kas varētu izmainīties, vai kad tu varētu kaut ko zaudēt, vai tu nezini, kā to darīt. Ja, bet es vairāk teiktu, ka tas ir tāds bailes no, arī no tā paša nezināmā. Es nezinu, kas notiks, un tu, protams, negrib neko mainīt. Man šķiet, ka vispār Latvijas politiķiem cilvēktiesības nav svarīgas. Ne tikai LGBT, bet vispār cilvēktiesības pēc savas būtības. Un tā ir viena lieta, kas atspoguļo arī to sabiedrības vēlmu. Mums sabiedrībai nav cilvēktiesības svarīgas. Lielākai daļai.
jo mums, mēs parādām to, ka mums vēl joprojām ir ekonomiskie jautājumi, mums ir daudz svarīgāk par to, ka vienai daļai sabiedrības ir jautājums, vai mēs būsim pēduši, vai mums būs nauda, vai mums, kāda mums ir pensija, kāda ir viss tāda veselības aprūpa. Mēs vispār runājam par tādām pamatu lietām, un tajā brīdī tu pats zini pēc tas daudz kritizētās Maslow piramīdas, ja tev nav tās pašas pats pamats nodrošināts, tu nevari sākt domāt par kādām ārkārtīgi filozofiskām lietām. Un tā jau ir viena lieta, uz ko politiķi ļoti labi spēlē, tas es pilnībā neticu tam viņu viedoklim, ka šis vai tas nav labi un sabiedrība tam nepiekrīt. Vienai daļai sabiedrības pilnīgi ir viena auga. Pilnīgi ir viena auga. Ja mēs runājam par sieviešu tiesību jautājumiem, par ko ir daudz runāts, nu pilnīgi viena auga vienai daļai sabiedrības. Un tas ir politiķiem būtu jābūt tiem, kas mūs ved nākotnē. Bet pašlaik izskatās to, ka Latvijas politiķi aiz savām bailēm netikt ievēlētiem vai aiz savām bailēm tikt kritizētiem un nedod Dievs, ka pa mani vēl kaut ko padomās. Ja? Tad, nu, ja es, vai tā pati ja slavenā 5. Gadā tika balsots par satversmes izmaiņām, tad, nu, kas, ja nemaldos Linda Mūrniec, tad bija viena no retajām, kas balsoja pret to, ja? Nu, viņa arī tika saukāta par lesbieti. Ja? Nu, tajā brīdī, kad tu iestājies par vienas grupas tiesībām, ja, tā tu esi, tā tu uzreiz piedertai grupai. Ja? Un tad, nu, tas ir kaut kā dīvaini, tas viss bailes, ko par man padomās, ko pateiks šis, ko pateiks tas, un vai man ievēlēs. Un mēs arī, nevis mēs, bet nu, politiķi arī nestrādā uz to, lai uz to progresīvo, bet ja mēs skatāmies, viņi apmierina to, ko uzticīgais elektorāts varētu padomāt. Nu, piemēram, nu, ko padomās pensionāri vai pensionāri par mani aizies un nobalsos. Jo, diemžēl, mūsu sabiedrībā tas ir vienīgais uzticīgais elektorāts. Jaunietim pilnīgai vienalga, iešu, neiešu uz vēlēšanām, gan jau varbūt tās būs forša diena aiziešu, kā es saku daudziem progresīvi domājušiem cilvēkiem. Ja? Nu, nekas pasaulē nemainīsies, kamēr mēs tiešām neiesim pie vēlēšanu urnām un nepateiksim, kāds ir tas mūsu viedoklis. Ja? Un nekas nemainīsies, ja mēs filozofēsim par to, vai iet balsot vai neiet balsot pie baltvīna glāzes un domāt, nu, par ko man izvēlēties. Nē, tev ir jāiet un tev ir jāpieņem tas lēmums. Un tā ir vēl viena lieta. Nu, kamēr mums būs tikai viens uzticīgais elektorāts, tikmēr nu, tiešām arī nekas nemainīsies. Un, protams, politiķi to ļoti labi apzinās, un viņi arī spēlē tikai vienīgi uz šīm jūtām. Un tāpēc viņiem arī tie progresīvie lēmumi nav tik svarīgi. Man fascinē arī tādi, nu, kārtīgi tādi mačo džeki, kas ir, nu, homofobi un tā, bet tikko kā viņi ieslēdz Radio Skonto, un Radio Skonto skan Queen, Fredijs Merkūrijs, tā viņi dzied līdzi. Bet, un viņi fano par viņu. Bet viņa seksuālā identitāte bija kaut kas, par ko viņš neslēpa, un tas ir tas, kas veidoja to viņu kas veidoja viņu pašu, ja, tur vēl entie. Tas pats arī, kā es smējos par Kārli Streipu, ja, nu, Kārli Streips bija ilgstoši vienīgais gejs ciemā, ja, un tas, ko, un viņš vēl joprojām ir ārkārtīgi populārs, ja, un tie viena daļa ar tiem cilvēkiem, arī vecie cilvēki saka, nu jā, tas, ka viņš gejs, tas ir viss, nu, tas nav tik svarīgi, ja, jo galvenais, ja, lai viņš ir foršs cilvēks, ja, bet, nu, Tas ir, ka mēs vēl joprojām fanojam par cilvēkiem, bet tikko kā iznāk ārā no skapja kāds, kas,
kas nav tik populārs vai tas, kas nav tik iemīļots, jā, nu tad ko tu izrādies, jā, vai tas ir kaut kā, tas ir kaut ir tīpaši jauniešiem, tas ir kaut kas pārējošs, jā, tad paies pāris gadi un tad jau tu pāries, tad tas viss pāries un tad jau būs normāls cilvēks, jā. Bet tas ir tā fascinējoši, ka mēs mīlam to popkultūru un mēs visu piedodam popkultūrai, bet savos politiskajos lēmumos mēs vēl joprojām pieturamies pie ārkārtīgi tādām konservatīvām vērtībām. Un mēs negribam redzēt nu, pozitīvas izmaiņas. Un es arī varu teikt, mēs tādā ziņā tie ir tie cilvēki, kas tiešām balso par konservatīvām vērtībām, un tie ir tie cilvēki, kas izvēlas neiet uz vēlēšanām. Jo tādējādi viņi arī balso par to pašu. Daudz, kas ir cēlies, arī tas pats aktīvisms cēlās no tādiem pagrīdes klubiem. Jā. Praids ir cēlies no pagrīdes klubi. Jā. Stonewall Inn, kas vēl joprojām stā, ir darbojoši bārs Ņujorkā. Tā ir tā vieta, no kurienes arī sākās praids. Jā, kad policija regulāri taisītu reidus, un tad vienai grupai, ja vienvārt sakot, trans drag queen apnika to, ka viņi sit vai piekāver pēc regulāriem reidiem un tad sākās trīs dienu nemieri. Bet tad mēs paskatāmies, nu, kur tas paliek tādā vēsturē, piemēram, Norvēģija vai Zviedrija. Nu, geju klubi izmirst. Nepaliek. Nav vairs tās specifiskās pulcēšanās vietas, jo tā tiek uzskatīta par tādu pilnīgu normu. Nu, pateicoties pēdējiem bumam, kas ir par drag kultūru, tad vismaz, jo tas arī bija tāds noriets pasaulē, kad gandrīz mums izzuda tāda drag kultūra, un pateicoties Hollywoodai un RuPaulam, jā, tad tā kultūra lēnām uzplaukst atkal un ar pilnīgi citu vērienu. Jā, un tad tas tā vismaz plus mīnus kļūst par drošu, vismaz uz kādu brīdi droši stabilu jomu, bet jā, klubi, bāri, viņi lēnām izzūda, jo tā kļūst vienkārši par normu. Diežam, tā, nu, tas, ko tu arī teici, tā specifika, tā odziņa, jā, kas par tādu pagrīdu mani, es mūžam atcerēšos, nu, kas purvs. Nu, gandrīz katrs plus mīnus cilvēks ir bijis purvā. Un tad ir ļoti bieži cilvēki ir runājuši, nu, jāiziet uz purvu, vai es tur esmu bijis pa kluso purvā, vai es tur šitiem un tiem bija purvā. Jā, tā bija tāda īpašā vieta, jā, kur viss ir gribēja. Bet, nu, redzis, purvs arī aiztaisījās jau kādu laiku ciet, jo tur, jo viss jau bija bijuši. Es negribu asins, lai kaut kas mainītos LGBT jomā Latvijā. Nu, bet tas ir, brīžiem man ir tāda sajūta, ka nu, tas iespējams būs vienīgais, kas kaut ko mainīs. Jā. Un nu jā, Amerikā tās bija tās divas slavenākās slepkavības. Viens bija Harvijs Milks īstenībā, kas bija pirmais atklātais politiķis. San Francisco, kuram bija tā frāze, kad I recruit you, un viņš bija tas pirmais, kas aicināja cilvēkus nākt ārā no skapjiem, nāciet ārā un dariet to, un tad cilvēki sapratīs īstenībā, cik daudz mēs esam apkārt un ko mēs tikai nedaram vai kā savādāk, un tad nu, viņi nošāva. Un tad otrs bija Matthew Shepard, jā, kurš 90. Gadu beigās. Un viņa vecāko joprojām brauc pa pasauli un stāst par savu dēlu. Un viņi arī bijuši Latvijā. Un Čūdīgi un Denis Shepard, viņi ir bijuši Latvijā un stāstījuši par to. Skolās, skolotājiem, vecākiem, skolēniem par to, kā viņa dēls tika nogalināts. Un viņi nerunā par to, ka viņa dēls tika nogalināts. Dēļ viņa seksuālās orientācijas. Viņa runā par to, ka viņa dēls tika nogalināts dēļ naida. Dēļ tā naida, kas cilvēkos mājo.
Un tā ir viena lieta, ko gan var izmainīt. Tieši tas pats arī, kas nogalināja Harviju Milku, tas bija naids. Un pret vienu noteiktu grupu. Un tas, tā ir tā lieta. Un es negribētu piedzīvot Latvijā asinis. Bet Latvijā viens notikums ir izmainījis. Pavērsien arī pret praidiem. Ja? Tas bija slavenais, kā es viņu saucu, kakumētāšanas festivāls. Ja? Latvijā cilvēkiem daudz kas nepatika, ja? Bet tas bija kaut kā bišķi pa daudz. Ja? Neviens nebija gaidījis, ka kāds varētu mest sūdus virsū cilvēkiem. Vienkārši. Tas bija pat tādai... Par tādam cilvēkam, kas nekad nebija par kaut ko domājis, un viņam nepatīk labi tie geji vai kaut kas tamlīdzīgs, bet mest mēslus virsū, tas kaut kā bišķi pa daudz. Jā. Mums ir 7 valstis, kurās ir nāves sots. Galvenokārt par seksuālo aktu. Par aizdomām par homoseksualitāti var arī pakārt Irānā. Tā ir tāda plaši pielietota praksa. Vai arī tas pats, mums ir ļoti bieži tās ziņas par tā saucamo islamu valsts izrēķināšanos arī ar homoseksuāliem cilvēkiem, vienkārši metot viņus no torņiem nost. Ir vairākas valsts, kur tas ir krimināli. Es pats esmu bijis gan Ugandā, gan Kenijā, kur tas sots ir ļoti skarbs, bet tur vēl joprojām ir aktīvisti, kas cenšas cīnīties par savām tiesībām, neskatoties uz to, ka viņi varētu nonākt ieslodzījumā. Un tas galva rezultāts varētu būt skarbs mums. Bet lai mēs redzētu ļoti skarbu rezultātu, mums nekur tālu nav jābrauc. Mums tas ir pāris stundu braucienā uz austrumiem, un mēs ieradīsimies valstī, kur tas tiešām ir dzīvības un nāves jautājums. Daudz ir dzirdējuši par to, kas notika Čečenijā. Ja, kur Čečenijā, un tas veids, kā geji vīrieši tur tik izķerti, ir diezgan brutāls, jo tas bija ar spīdzināšanu, ar šantāžu. Tad bija jānodod visi, kurus tu zini. Un tad tie, savukārt, ja tu nodevi, tad tie tika aicināti atkal nākt tikties vai kā savādāk, un tad tie tika ķerti. Ja? Cik cilvēki, nav pats zināms skaits, cik cilvēki ir nogalināti, cik cilvēki ir pazuduši bez vēsts. Ir daudz, kas ir aizmukuši no Čečenijas. Ja? Daudz, kas aizmuka vienkārši pat ar aizdomām, ka viņiem kaut kas varētu notikt. Ja? Tā kā vai nu viņi paliek citur Krievijā, vai nu viņi vienkārši aizmuka. Ja? Tā kā mums nav tālu, mums diži tālu nav jāmeklē. Tāpat tās arī Baltkrievijā. Ja? Tā dzīve nav rožaina, un lai tur arī nav likumdošanas, kas to tiešā veidā aizliedz, bet tur ir politika, kas to tiešā veidā veicina. Un tas rezultāts ir tāds, kāds viņš ir, ka cilvēki izvēlas mukt no tās valsts. Bet to, ko mēs arī redzam, pasaule mainās. Un arī pat valstis, kas ir bieži ārkārtīgi radikāli noskaņotas, arī tās mainās. Un cilvēki domā, ka cilvēkiem ir tiesības, cilvēkiem ir brīvības. Un tad Indija bija viena no tām valstīm, kas gāja uz atpakaļ un atkal atjaunoja kolonijas laika likumdošanu sodot par homoseksualitāti. Bet tagad viņi nāks iet savukārt atpakaļ, ka iespējams tas likums atkal tiks atcelts. Ja man arī fascinē to, ka tajās valstīs, ļoti daudzās valstīs, kas kriminalizē homoseksualitāti, tad viņi saka, piemēram, dažas no Āfrikas valstīm, ka homoseksualitāte nepiedara Āfrikai kā tādai.
Bet tā likumdošana, kas tika pieņemta, nekad vispār nepastāvēja iepriekš, līdz neatbrauc Briti un neievies šo likumdošanu. Un tad neievies šos brutālos likumus. Un tad, un to mēs redzam visur pasaulē, kad tas notiek. Bet lēnām tas mainās, un cilvēki politiķi kļūst arvien atvērtāki un mainās likumdošana, mainās sabiedrība. Mēs esam daudz globālāka pasaule nekā mēs bijām pat 50 gadus atpakaļ. Nekā pat mēs bijām 20 gadus atpakaļ. Un tā ir, cilvēki saprot, ka viņi aizbraucot uz Berlīnu, pavadot vienu nakti, viņi nekļūs homoseksuāli, nu, ja viņi tāda nav. Cilvēki turpinās izbraukt, jo viņi nejūtās šeit droši. Un tie cilvēki, kas ir aizbraukuši uz rietumiem un izbaudījuši brīvību, drošību, to vietu, kur tu var būt tas, kas tu esi, viņi nemainīs to pret iekāpšanu atpakaļ skapī. Un tas nav tikai par LGBT cilvēkiem. Tas ir jebkurš cilvēks, kas ir izbaudījis brīvību tādā rietuma pasaulē vai brīvās valstīs, viņš cilvēks atbrauc uz šajien, un tev ir jāielien atpakaļ savās četrās sienās. Nu, ja mēs iekapsulēsimies, nu, nedomājiet, ka kāds atbrauks atpakaļ, bet nu, tad es ieteiktu arī ieviest izbraukšanas vīzes. Es neceros, ko es jau biju teicis, bet to, ja tev nav pilns tiesību komplekts, ja kādam citam viņas tiek ierobežotas, un tad, bet... Ne, man parasti ir cilvēki saka, ka es neiešu, vai es negribu iet, vai es neatbalstu, un tā tālāk. Nu, neviens jau tev nespiež, bet tā ir tā lieta, ka tev ir iespēja būt par daļu no cilvēkiem, kas maina pasauli. Tad, kad tu piedalies gājienā, tad, kad tu nāc praidā, tev ir iespēja veidot to vēsturi, kļūt par daļu no vēstures. Un kļūt par daļu no cilvēkiem, kas veido pārmaiņas. Un, protams, ja tu nevēlies kļūt par daļu no kādām no nozīmīgām izmaiņām, tad, protams, to nedara. Nu, neviens, mēs esam ārkārtīgi brīva valsts tādā ziņā, ka cilvēkam ir tā domas un apziņas brīvība, un ja viņš nevēlas, tad neviens viņu nepiespiež. Bet tas, ko es saku, vai tu tiešām gribi redzēt, ka kamēr tu baudi savu dzīvi, citi tiek apspiesti, tu to, protams, var neredzēt vai negribēt redzēt. Praids vairs nav kļuvis par tikai tādu LGBT cilvēku pulcēšanās vietu un par vietu, kur tikai LGBT cilvēki jūtās droši vai cīnās par savām tiesībām, jo tas veids, kā arī tu sasauc daudz cilvēkus 15. Gadā kopā, tā bija vieta, kas pēkšņi praids kļuva vēl vairāk iekļaujoši. Un praids iekļāva pilnīgi ikvienu cilvēku, un tas arī tas ir tas, kas ir mūsu šī gada, tas lozungs redz dažādību, redz brīvību. Tu brīvs būsi tikai tad, kad tu varēsi saredzēt un cienīt to dažādību, kas tev ir sabiedrībā.